precis para dar a pupeta. Nē, nūgo, nūgo, redzēt, ko filmē, kā nūgo krāso, nūgo krāso. Ej, kā nūgo krāso, triangle. Očah. Očah, očah. Smuki tu krāso. Ai, nāhe. Vidi. Izkrāsa vēl. Nu, ko izkrāsot zeltenu aplī. Kas tas bija? Brūnais. Es nugo skāpinētu. O, es nugo izkrāsos, jā. Es nugo, jā. O, kā nugo krāso valācis. Vāu, sarkads, sarkads. Liels sarkads. Parādi, parādi, deju, padejo, padejo, vēl nugo, padejo. Izkrāsoju, jā, izkrāsoju. Malacis, nu ko tagad padejo. Hočah. Sarkīti pucēti. Domā, ka man vēl kāda lapa palikusi ir. Tā, apstīsimies. Te nu ko uzrakstījis ir B, jā. Te nu ko uzrakstījis ir A. A. A, hobeč. Jā. Te nūgo uzrakstīs V. V. I. I. Pie I nūgo daudz vietas ir. Uzzīmē pie I trīs stūri. Davai. Kā Z vai Z? Z. Katras lapas pa vienam burtam? A, tu. A, tu. Magāri. Arī alfabēts. Alfabēts, jā. Visur ir sarakstīts alfabēts. A, B, C, D. Oi. Apā. Arī, kur ir nūgo? Oi, brāka. Apā. Ko tagad nūgo zīmēs? Triangle. Circle. Brūna. Izkrāsos, jā, triangle brūna. Aizvien, kas tur ir slikts nugo? Pagaidi, izņemšu, noņemšu no šito. Kas tev traucē? Ai, eho. Netraucē vairāk. Gizobs. Gizobs. Jā, nu ko trako. Nu ko satrakojās. Krāso, ka traks, nu ko. Tā, varāk nav redzams tas circle. Nākamu lapu. Šito negribat uzrakstīt, reku tev uzzīmē kaut ko. Uzzīmē šeit. Kvadrātu uzzīmē. Uzzīmē kvadrātu. Ar melno, jā. Uzzīmē šeit kvadrātu. Tas ir rektangulu. Es vien ar tvergu. Es analīs. Es kvadrāti. Kvadrāts? Nu, labi, kvadrāts. Kas tas ir? Circle? Labi. Pateiksim čau čau bebo Anitai. Un ko pasaka čau čau Anita. Anita! Nosūtīsim video Anitai. Pasaka Anitai čau čau. Anita, paskaties, re, kā nūgo uzzīmēji. Nē, nūgo. Ai, pasaka, čau, čau, Anita. Čau, čau. Anita, čau, čau.
Pasaka, čau, čau. Nav te Anitas, nē, bet sveicienu nosūtīsim. Čau, čau. Pasaka, čau, čau. Čau, čau. Malacis.